Esiet sveicināti Sportcentrs TV, Latvijas virslīgas hokeja spēlē. Šokar Zemgale uzņem hokeja klubu Mogo. Savukārt Mogo var samazināt starpību līdz Zemgalei LLU. Un pirmais iemetiens ir veikts, lai cīnīšu hokeja klubu Mogo pārstāvi. Zemgale rip un šobrīd aktīvi cīņa. Un vēl viens noteikuma pārkāpums un minūte un 6 sekundes. Zemgalei būs iespēja spēlēt 5 tā pret 3. Hokeja kluba Zemgales pārstāja, to izdodas noturēt rip zonā. Un tās viegas uzmetiens un vārti no atlecošās rips. Mēs redzējām, kā tika gūti vārti. Jā, nu lielais vairākums tika izmantots tieši tas, par ko arī bažījās Oļegs Rokins. Spēles rezultāts atklāts. Minūte un 37 sekundes bija nepieciešams, lai pārspētu Henriju Anču. Un mēs redzam vārdu guvēju Nikolau Biro. Viņam šie bija jau 7. Vārdi šajā sezonā. Kā tomēr redzam, jā, Anču atvēja ripu, tomēr pirmais pie tā ir tieši Niklaus Birovs. Tā ripu jau steidzās Kristaps Millers. Un vēl vien vārtu, un abi vairākumi ir realizēti. Priecājas hokeja klubu Zemgales pārstāji un 2-0, 2 minūtes vien nospēlēts un hokeja klubs Zemgale izvirzās vadībā. Jā, mēs redzam vārtu guvēju Zemgales komandas sastāvā Rihardu Paškausku, kuram šie bija 2. Vārti šajā sezonā. Viņam arī ir 8 rezultātus piespēlēts, jā, un tīri vārtu priekš nevien tur nebija. Un netraucēts Paškausks varēja arī gūt vārdus. Ieiet zonā un visams moments, vai Petkus ir savā vietā un izgrūstīt vārti. Un Vilkots pret Glažiņu. Diezgan negaidīts Ančam. Un vārti! Ozoliņš gūs vārtis no nērtās nūjas puses. Pārspēts ir Reinis Petkus. Jānis Ozoliņš būs savus 7. Vārtus šajā sezonā. Sveicinu komandas viedi Jānis Ozoliņš. Jānis Ietim tāda nekāda situācija. Viens pats pret gandrīz 4. Un Rīpu jau nonāk jau Mogo zonā. Un spēcīgs metiens un vārti! Edgars Hugo Jansons! Spēcīgs metiens un jau ir pārspēts Renārs Kazanovs. Un Jansonam šī ir 3. Vārts šajā sezonā ar vienu rezultīvu piespēli. Un redzam, laužās atgūst ripu un vienkārši uzmet no iemetien līnijas un Kazanovs šajā reizē nebija glābējis. Lēnājuma vārtu pārsvaru atpakaļ līdz 2 vārtiem, panākot 3-1. Un vārti! Tieši tas, par ko es tikko runāju, pēc Oskara Freimaņa metiena. Jāskatās, vai tur kāds pielabo, izskatās, ka Raimonds Vilkovits, vai tomēr tas... Tomēr varbūt pagājām atkārtumā, jā, Freimans, spēcīgs metiens. Un jau 5. Pret 3. Es nezinu, pret 4. Varēs spēlēt. Un brīnumainā kārtā Freimanis kopā ar Kazanovu nosargā vārtus. Un atkārtumā mēs šobrīd varam paskatīties, kā viss šis raisījās. Jā, nu, pašaizliedzīgi cīnījās Freimanis, uzņemot ripu sevi. Šajā trešdaļā apas komandas apmainījās vārdu gulumiem. Un vārti! Nekļūdovs no vārtu priekš pārspēj Kazanovu. Zemgale komanda atjauno 2 vārdu starpību. 3. Reizi šajā spēlē. Nu, nekur tālu neizdodas aizbēgt Mogo komandai. Un nekļūdām jau vārtu gums
otrais vārdu gums šajā spēlē. Spēcīgi. Graudzi un Bego story un izgājiens un vārti! Kristaps Millers 9. Vārti sezonā. Nu un arī Kazanovs kapitulē trešo reizi šajā spēlē. Kristapam Milleram ir jau piespēle. Jau divas piespēles šajā spēlē, vārtu un divas piespēles. Būs rezultatīvākais spēlētājs. Jā, un Mani drādī, kad dos tālāk uz otru pusi. Apmāna Gazanova un rezultāts jau kļūst 5-2. Un vārti! 6. Vārti. Dengvēl uzatāvā un kur Ņigins gūst savus 6. Vārtus šajā sezonā. Un tie ir 6. Vārti arī Zemgvēl. Nu, tagad pavisam bērīga situācija Mogau spēlētājiem. Un minūtes pārtraukuma pieprasa Oļegs Sorokins. Redzēs, kādu taktisko risinājumu. Un vārti! Edgars Siksnis pārspēja Reini Petkus. Un Siksnim šie ir jau 8. Vārti. Es nevienu, Andris Siksnis. Andris Siksnis gūst savus 8. Vārtu sezonā. Nu, rezultāts ir kļūst 6-3. Vēl 3 vārtu deficīts jāatgūst Mogo spēlētājiem. Redzam, Andris Siksnis realizē izgājienu pret Reini Petkusu. Mogo spēlētājs. Jūris Ziemiņš, jā, nu tā izskatās pagaidām. Tiesnišs rādīja Jūri. 6-3. Uzvaru izcīnīja Zemgale LLU.